iepakot. Un otrs ir Lubānas viesmīlības vietas identitāte. Stāsts par to, ka ceļojot pa Latviju, nu jāsaka, ir tā, ka tu atbrauc uz vienu vietu un Eroramans, aizbrauc uz otru vietu, atkal Eroramans, un atkal ir, un tu īsti nesaproti, kurā novadā tu esi, kas ir būtiski. Vēl ir pelēkais, viss ir pelēkā koku šķūņu arhitektūra. Nu, tā kā, nu, kas tad ir īpašs? Ceļojot pa Eiropu, liekas, ah, jā, tik skaisti. Nu, tajā vietā, un tur patiešām ir tas un tas, un vēl kaut kas. Nu, un Sandra šo arī attīstot tālāk to brāļa ideju un Lubānas viesmīlību, paskatījās uz tādu, nu, kas tad Lubānas reģionam vai novadam ir raksturīgs. Tad ir arheoloģiskais, ir Latvijas laika un ir, manuprāt, kolhoza laika trīs tā kā šīs tēmas, ko varētu viesmīlības vietas padarīt to vietu tādu īpašāku un no šai vietai raksturīgu.